Otrā pasaules kara upuru piemiņas dienā brāļu kapus Daugavpilī pusdienlaikā vainagu atstāja Baltkrievijas ģenerālkonsuls Ilja Laputīs. Vakar konsulāts Daugavpilī saņēmis atgādinājumu, ka rīt atzīmēt nedrīkst. Daugavpils pašvaldība šodien ziedus aicināja nolikt kopumā 8 vietās pilsētā. Tikmēr Daugavpils valsts ģimnāzijas pagalmā šodien kuplā skaitā pulcējās jaunieši. Eiropas parlamenta birojs nu jau 2. Gadu šajā dienā aicina izzināt, kas ir Eiropas vērtības un kā tās kopt. Vissvarīgākais, protams, ir ģimene, iespējas izaugsme, jo Eiropas Savienība dod iespēju gan ceļot visur, gan iegūt izglītību visur, kur tu vēlies. Ko es dzīvoju Eiropā jau 16 gadus un neatkarīga Latvijā, varu pateikt, ka ļoti labi dzīvojas un mums ir brīnišķīgas iespējas attīstīties, bet ja mēs to izmantosim, tas jau cits tas. Tas bija ir mans grafiti, es viņu tur biju uzzīmējis sadrāk. Vot, tā ir mana draudzene. Ja jūs vēlaties, tā ir ļoti interesanti. Un ko tev nozīmē Eiropa? Nu, Eiropa man nozīmē neatkarību. Mēs varam visi veidot kopā tādu nākotni, tieši balstot uz mūsu kopīgām pieredzēm. Tas nav vienmēr labas, bet mēs varam mācīties no tās, lai turpmāk dzīvot kopā mierīgi un daudzveidīgi. Tāpēc mēs esam arī Daugavpilī. Tā ir Daugavpils, draugiem būt. Svinot Latvijas 20 gadus Eiropas Savienībā un atgādinot par gaidāmajām Eiroparlamenta vēlēšanām, līdzīgs pasākums rīt paredzēts Līvānos. Dinieja Mļanova, Māris Justs, Latvijas televīzija.